Sveicināti Ventspilnieki, sveicināti tuvi un tāli, kas mūsu raidījumu no Ventspils skatās kanālā RTV vai internetā. Studijā Gonda Pūrniec. Ventspils brīvostas pārvalde īsos termiņos ir paredzējusi attīrīt ar naftas produktiem piesārņotu grunti 1 kilometru attālumā no jūras. Šis sanācijas projekts ir pēdējo gadu viens no vērienīgākajiem vidas attīrīšanas projektiem Latvijā un brīvostē ir izmaksājis 5 miljonus eiro. Vairākos hektāros tiks izmantotas 4 dažādas attīrīšanas tehnoloģijas, lai izdotos peldošo naftas slāni izpumpēt no grunts, vairāk sižetā. Ventspils brīvostas teritorijā uzsākti nopietni grunts attīrīšanas darbi. Reiz šajās teritorijās atradās tanku poligons un maģistrālie naftas produktu cauruļvadi. Konstatēts, ka zeme piesārņota 14 hektāru platībā un vismaz 2 hektāros naftas piesārņojums sasniedz gruntsūdeņus ļoti koncentrēti. Tas pavirši tas ir naftas produkts, kas ir atsūknēts un apakšā tur tad nostājas ūdens, kur arī tomēr ir redzams, tajā ūdeni ir tajā jau daļēji sadalījusies naftas produktu, tādi šie te pilieniņi, kas tik viegli nenostājās. Ir ierīkotas 4 atsūknēšanas sistēmas, kuru mērķis ir faktiski tātad samazināt līdz minimumam, ja likvidēt šo te naftas produktu peldošo slāni. Šajā gadījumā vislielākie komplimenti vidi kontrolējošām institūcijām, kas pieprasa šīs te piesārņotās teritorijas sakārtot. Attīrāmās teritorijas īpašnieks ir Ventspils pilsētas pašvaldība, bet tā bija īpašumi nodot valdījumā Ventspils brīvostas pārvaldē, kas tos iznomājusi 2 komersantiem. Noslēgtais darbu līgums paredz, ka pat pēc sanācijas darbu noslēguma šajās teritorijās nedrīkstēs mainīties nomnieks, lai piesārņoto zemes gabalu attīrītu ar garantiju. Mums ir jūra gana tuvu. Un šis piesārņojums pēc tā migrācijas ceļa, pēc gruntsūdeņas līmeņiem un pēc plūsmām ir diezgan skaidrs, ka viņam tas virziens ir uz to Baltijas jūru. Darbi uzsākušies marta beigās un te uzstādītas 30 atsūknēšanas akas un piesaistītas 4 dažādas sistēmas. Problēmas sagādā tieši peldošais naftas produktu slānis, bet darba izpildes termiņš ir tikai 1 gads. Šim objektam varbūt tā unikalitāte ir tāda, kad peldošais naftas produkts slānis ir izvietojies apmēram 2 hektāru platībā, un tas mūsu izaicinājums, uz ko mums šobrīd ir jāiet, tieši sanācijas ātrums, 1 sezona. Sistēmas ir uzinstalētas, sistēmas strādā ļoti labi. Faktiski jau 1. mēneša laikā mēs esam sasnieguši tādu 25% naftas produktu peldošā slāņa samazināšanu, bet kā mēs zinām, tad parasti iesākumā naftas produkts tā kā atdodās vieglāk, viņu atsūknēt ir vieglāk, jo peldošais slānis akās ir lielāks, jo akās samazinās peldošais slānis, jo vienkārši ir grūtāk atsūknēt, tās metodas mainās. Šis projekts paredz arī unikālu pieredzi uzstādot attīrošās barjeras sistēmu, kas ies paralēli Baltijas jūras krasta zonai vismaz 300 metru garumā. Piesaistītie speciālisti apgalvo, ka tas pilnībā novērsīs jūras akvatorijas piesārņojuma riskus. Jūras krastā notiek ļoti unikāls, varbūt tāda unikāla projekta daļa Baltijai. Mēs veidojam filtrējošo barjeru gar krasta līniju, lai pasargātu potenciālu Baltijas jūru no naftas produktu piesārņojuma nākotnē. Objekts, kas atrodas tikai dažus 100 metru attālumā no Baltijas jūras krasta, pēc darbu pabeigšanas vēl tiks monitorēts vismaz 5 gadus. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija. Maijs ir vieglās valodas mēnesis. Kas gan ir šī vieglā valoda? Tas ir veids, kā sazināties cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Un tāpēc nākamajā sižetā iegriezīsimies aprūpes centrā Cimdiņš. Statistika rāda, ka jebkurā valstī gan arī katrs 4. iedzīvotājs nespēja uztvert sarežģītu informāciju. Iemesli var būt dažādi – vājas valodas zināšanas, problēmas ar uztveri, intelektuālās attīstības traucējumi un citi. Tāpēc Latvijā pirms vairāk nekā 20 gadiem izveidoja vieglās valodas aģentūru. Šīs organizācijas pārstāvi šonedēļ viesojās Ventspilī. Īpaši uzmanība viņa veltīja bērnu invalīdu atbalsta centra Cimdiņš audzēkņiem. Mēs katru gadu maijā rīkojam vieglās valodas mēnesi. Tad mēs stāstam cilvēkiem, kur tāpat kā jūs nezināja, kas ir vieglā valoda un kas ir vieglās valodas aģentūra. Mēs stāstam, ka mēs esam nevalstiska organizācija, biedrība, kas nodarbojas ar vieglās valodas jautājumiem, kas patiesībā ir informācijas pieejamības jautājumi. Kā jūs zināt, ikvienam no mums, lai mēs darbotos, ir svarīgi, lai mēs visu saprotam labi. Savukārt informācija mūsdienās kļūst
aizvien sarežģītāka. Aģentūras uzdevums ir apmācīt dažādas organizācijas lietot tādu valodu, kāda būtu saprotama visiem. Piemēram, nelietot garus sarežģītus teikumus, aizstāt sarežģītus vārdus vai tos paskaidrot. Apmeklējuma sākumā aģentūras pārstāvi tikās ar cimdiņa audzēkņiem Ventspils bibliotēkā, kur cita starpā notika kopīga grāmatas Jonatans no Kaiju kalna lasīšana. Viņi, nu, to varēja redzēt pēc smaidiem, pēc sejām, pēc sašutuma, ja, kad stāv kalns priekšā un netiek augšā, nav nekāpņu, bet kā tu tur gribi tikt un tā. To var redzēt pēc sejām, jā, ka viņi dzīvo līdz tam un viņi saprot to tekstu. Šī grāmatiņa, cimdiņš, nu nekā cimdiņš, pirms 20-23 gadiem, neatceros cik sen atpakaļ, mūsu darbība īstenībā arī sākās ar šo grāmatiņu. Tas bija pirmais veids, ko es biju dabūjis no Velku fonda. Viņa bija zviedru rakstnieka, neatceros vārdu, bet mēs arī lasījām, arī Ventspils amatieru teātra mākslinieca Inete lasīja, un tas bija tāds pirmā sapulce vecākiem plašākā sanākšanā pils telpās, tad mums vēl nebija telpu, un tā uzrunāt vecākus, domāt, ko mums vajag, vai mums vispār kaut kas te ir, vai varbūt kaut ko tomēr vajag, un tad var 15-20 gadus atpakaļ, un es sapratu, ka tajā laikā mums nebija ne telpas, ne regulāras darbības, jā, mēs tad sākām vispār saprast, ka laikam kaut kas trūkst, un ļoti daudz kas trūkst. Sākām ar labdarības pasākumiem, ar nometnēm, vācām ziedojumus, lai varētu ārstēties, palīgi līdzekļus, lai dabotu. Nebija arī valsts atbalsta programma tāda. Ja. Tad tas man bija tāds šodien atskaitas punkts no pirmās Jonatans no Kaija kalns lasīšanas. Tā vēl nebija vieglajā valodā. Tā bija vienkārši bērnu grāmatiņa. No pirmās lasīšanas reizes līdz šī lasīšanas reize ir tomēr tik liels ceļš noiets, un tagad es varu parādīt telpas, mēs varam aiziet uz bibliotēku, arī visas pašvaldības infrastruktūras, pils, biblioteka, baseins, tā tālāk, ir jau pielāgotas, kad arī otru kolēģi ratiņkrēslā visur varēja piekļūt, ja, kas pirms 20 gadiem tā arī galīgi nebija. Ja. Pēc tam bija organizēta tikšanās ar dažādu profesiju pārstāvjiem, kuriem varētu interesēt tas, ar ko nodarbojas Vieglās valodas aģentūra. Kāds ir piedāvājums, kādas grāmatas jau izdotas vieglajā valodā? Mēs, piemēram, sagatavojam pagājušajā gadā pavāru grāmatu vieglajā valodā. Receptes, 15 ilustrētas receptes, katrai darbībai viena bilde un apraksts ļoti vienkāršiem vārdiem. Nelietojam jēdzienus tur. Ūdens, pelde un viss pārējais atlasījām vienkārši recepts, bet liek viens cilvēks, kuram nav iemaņa virtuves darbos, un mēs zinām, ka ir tādi cilvēki. Latvijā ir cilvēki, kas no institūcijām pārceļas dzīvot uz grupu dzīvokļiem, kuri visu laiku ir bijuši valsts aprūpē un tagad mācas dzīvot paši. Viņiem tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un, piemēram, no valsts ieņēmuma dienas, kad jums atnāk vēstuli, jūs labi saprotat, kas tur rakstīts. Es personīgi nesaprotu. Un šo piemēru es minu tāpēc, ka lielākā daļa cilvēku tiešām ar to šīm grūtībām saskaras un tāpēc vieglāk asociēt, bet tas ir arī kuru citu jautājumu, nu, piemēram, kad runā ārsti, mēs arī nesaprotam, ko viņi tur stāsta, mums vajag, lai kāds iztulko. Vieglā valoda, saka Irina, tā ir tāda pati palīga ierīce kā brilles, kruķi vai ratiņkrēsls. Viņas prāt valstī vajadzētu vairāk pievērst uzmanību šim jautājumam, runāt par tādām problēmām. Tagad aģentūra savu darbību veic īstenojot dažādus projektus, apmāca dažādas organizācijas, lai to piedāvātā informācija būtu vieglāk uztverama. Jūnijā bērnu pilsētiņā notiks tradicionālais mazuļu salidojums Esmu dzimis Ventspilī, un Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca atkal aicina pieteikties fotokonkursā. Pagājušajā gadā tajā piedalījās vairāk nekā 400 dalībnieki, kuri iesūtīja savu Ventspilī dzimušo mazuļu fotoattēlus un stāstus par pirmo tikšanos Ventspils dzemdību nodaļā. Šoreiz savu mazuļu fotogrāfijas aicināt iesūtīt vecāki, kuru bērniņi piedzima Ventspils dzemdību nodaļā laikā no 2017. līdz 2023. Gadam. Tas jāizdara līdz 11. jūnijam. Visi dalībnieki arī piedalās izlozē, kur balvu fondā ir trīs attīstošās rotaļlietas. Elektroniskā pieteikšanās veidla patrodam slimnīcas mājaslapā. Tikšanās ar mazuļiem, viņu vecākiem un dzemdību nodaļas speciālistiem bērnu pilsētiņā notiks 18. jūnijā. Katru gadu Ventspils slimnīcas dzemdību nodaļā piedzimst ap 500 bērniņu.
te piedāvā kā tradicionālās tā ūdens dzemdības pieredzējušas speciālistu uzraudzībā un mājīgā vidē ar mūsdienīgu aprīkojumu. Pagājušajā gadā ir paplašināts dzemdību zāles, lai komfortabli uztos visi šī procesa dalībnieki. Trešdien agri no rīta no Ventspils uz Ļvīvu dosies par Ventspilnieku līdzekļiem sazviedotā neatliekamās medicīnas automašīna. Tā nopirkta Norvēģijā un šobrīd atrodas autoservisā, lai sagatavotos tālajam ceļam. Diemžēl auto patērē daudz degvielas, tāpēc, lai šo palīdzību, kas nonāks Ukrainas armijā, nogādātu pār robežai, rīt ir iespēja automašīnu piepildīt ar pēdējiem ziedojumiem. Tie var būt Latvijas gardumi, konserve, saldumi karavīriem. No frontes ir izskanējis lūgums arī pēc saliekamajiem turistu krēsliem, līdzekļiem un sprejiem pret odiem un ērcēm. Automašīnā, kas dosies uz fronti, varēs iekraut arī dažas kannas ar dīzeļdegvielu, ko iedot līdzi ceļā. Joprojām izmantojot Rotary kluba sabiedriskā labuma organizācijas banku kontus, var pārskaitīt līdzekļus automašīnas remontam un degvielai. Šobrīd zināms, ka, lai ātrās palīdzības automašīnu sagatavot ceļam, bija papildus nepieciešama vēl vismaz 500 eiro. Otrdien, laika posmā no 7 līdz 8, saziedotā automašīna atradīsies Ventspils augstskolas dienesta viesnīcas stāvlaukumā. To varēs ne tikai apskatīt, bet arī pievienot savu ziedojumu karavīriem un neatliekamās medicīniskās palīdzības ārstiem, kas glābs ievainotos frontē, pateicoties Latvijas iedzīvotāju ziedojumiem. Vairāk informācijas var iegūt piezvanot Kasparam Anškenam pa tālruni 2927-5409. Šajā rādījumā mums pietrūka ētera vietas, lai pastāstītu arī par lielo piekdienas pastaigu, tāpēc tiksimies drīz. Sit pieci, ja vēlies, lielisku servisu! Laikot kaķīšus internetā! Skatīties augstas kvalitātes televīziju! Un, protams, notiven līdz vasarai. Izvēlies ar sirdi. Izvēlies Baltikum. Trešdien 24. maijā pulkstens 19. portālā Ventspils.lv, kā arī kabeļtelevīzijas skatis informatīvajā kanālā, Ventspils pilsētas vadība atbildēs uz iedzīvotāju jautājumiem krievu valodā. Sarunas tēma – turismas aktīvā atpūta un kultūra Ventspilī, plānoto pasākumu un atpūtas piedāvājums. Uz iedzīvotāju jautājumiem atbildēs Ventspils valsts pilsētas pašvaldības domas pilsētas attīstības jautājumu komitejas priekšsēdētāja Kristīna Lemberga un Ventspils kultūras centra direktors Māris Valtenbergs. Jautājums iespējams uzdot jau iepriekš līdz 23. maija 2015. portālā ventspils.lv, kā arī sūtot e-pastu uz adresi ktvt@kurzemstv.lv vai arī zvanot darba laikā pa tālruni 636 011 09.